Re, viss ēters ir te! Vai atbalstāt pieminekļa Rēzeknes atbrīvotājiem demontāžu? Uz šādu jautājumu latviski un krieviski šonedēļ aicināti atbildēt rēzeknieši pašvaldības mājaslapā izvietotās aptaujās. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā uzsver, ka šādai viedokļu apkopošanai likumīga spēka nav. Tomēr pašvaldība cer ar to, kā arī padziļinātu pieminekļa izpēti, atrastam kultūrvēsturisku vērtību un pēc demontāžas pieminekli nevis iznīcināt, bet pārvietot uz kapiem vai muzeju. Sarežģīta un neviennozīmīga noskaņa Rēzeknē ir par pieminekļa Rēzeknes atbrīvotājiem turpmāko likteni. Šonedēļ pašvaldības mājaslapā par tā demontāžu izveidotas divas vienādas aptaujas latviešu un krievu valodās, kur saņemtas vairāk nekā 16 tūkstoši balsis. No tām aptuveni 54% ir par pieminekļa demontāžu, 42% neatbalsta nojaukšanu, bet 4% vēlas, lai pieminekli pārvieto. Viedokļi atšķiras arī pilsētā uzrunātajiem iedzīvotājiem. Labā vai švaka, bet tie ir viesture, viesturis līdzības. Tagad poši apvainoja mūsu valdība Putinu, ka es mēģinot porrakstēt viesturi, ko ir poši dara. Ar pieminekļiem karot nav vērts, un es uzskatu, ja miera ielas kapos ir brāļu kapi, tad labāk būtu pārvietot tur. Vai esat piedalījusies arī aptaujā? Jā, balsoju par pieminekļa pārvietošanu. Man spēc viņi var visi palikties, man viņi netraucē, vienkārši, lai viņi ir. To nav, dabar novirzīt kaut kur citur. Daudz dzirdās, ka bērniem var nebūšot brīvpusdienas, ja vecāki nepiemaksās. Komentāros pie aptaujas pausti arī ironiski secinājumi, ka apkopot viedokļus nav jēgas, jo pieminekli tik un tā nojauks. To apstiprina arī Valsts aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija. Atbildot uz jautājumu, vai tas kaut kā var ietekmēt galu lēmumu par pieminekļu nojaukšanu, tā atbilde ir nē. Tā aptaujā, protams, var parādīt viedokli, bet taču tas nekādā veidā neietekmē pienākumu izpildīt likumā noteiktu. Turklāt aptaujā var piedalīties jebkurš ne tikai Rēzeknes iedzīvotāji. Pašvaldība plašākus komentārus par to mums nesniedz, lai gan īsi pirms tam citiem mēdījiem skaidro, ka ar aptauju vēlas panākt kompromisu, pieminekli pārvietot, nevis iznīcināt. Uz doto brīdi tad mēs gaidām arī kultūras mantojuma pārvaldes informāciju par 3D šo te uzmērīšanu. Vietējie mākslinieki to ir veidojuši, un es domāju, ka tā ir tāda daļa no vēstures. Katrs var kaut kā savādāk, protams, attiekties uz to, ir tīpaši tagadējos apstākļos. Pieminekļis, kas vietējo vidū dēvēts par Aļošu, atklāts pirms 46 gadiem. Tā autori ir tēlnieki Otto Kalējs un Ojārs Siliņš. Tas ir arī latviešu tēlniecības padomiskā modernisma paraugs, madzīts par vietējās nozīmes vēstures pieminekli. Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde informē, ka māksliniecisko, arhitektonisko un kultūrvēsturisko vērtību šāda veida objektiem vai to elementiem no 22 pašvaldībām, kur tos jādemontē, meklē arī Daugavpilī, Alūksnes novadā un Rīgā. Visticamāk, ka piemineklis ceļos uz Rīgu. Nu, tā vismaz, uz doto brīdi tāda informācija ir. Nu, vismaz viņš netiks demontēts tā brutāli kā citās vietās. Iedzīvotāju viedokļus pašvaldība gaida vēl līdz rītdienai. Aptaujas rezultātus kopā ar dažādu biedrību atbalsta vēstulēm pašvaldība pievienos kultūrvēsturiskās izpētes materiāliem un iesniegs Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā. Ausmas Prukte Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.